Sveiki, mani sauc Raimunds, es esmu no Calve Coffee, un šodien es jums gribu izstāstīt, kā tīrīt kafijas automātu Jotino JL30. Ir svarīgi kafijas automātu tīrīt katru dienu, jo tādā veidā jūs nodrošināsiet vienmērīgu kafijas automātu darbību un, protams, saglabāsiet augstvērtīgu kafijas garšu. Pirms tīra kafijas automātu ir svarīgi pārliecināties, ka kafijas automāta ūdens konteinerī ir vismaz 2 litri ūdens un ka ir iztukšota gruškaste. Gruškaste ir jāizņem, paceļot dzērienu padevi un pilnībā to izņemot ārā. Gruškaste sastāv no vairākām daļām. Tā sastāv no tvertnes, kur nonāk viss notekūdens. To ir svarīgi izliet ārā. Un šīs daļas, kur nonāk kafijas biezumi. Un to ir svarīgi izbērt vai no atbilstošajā konteinerī, vai arī to var bērt ārā kompostā. Un tad šo konstrukciju var salikt arī apakai, tādā pašā veidā, sākot ar šo paneli, uzliekot priekšējo paneli un ievietojot kafijas biezumu gruškasti apakai vietā. Un tad jāatgriežas pie aparāta. Ievietojam gruškasti vietā un varam nolaist arī dzērienu tekni. Lai ieietu tīrīšanas iestatījumos, ir jāpatur poga augšējā kreisajā stūrī uz logo un jāieraksta parole 9, 5, 2, 7 un jānospiež yes, lai to apstiprinātu. Tālāk spiedīsim pogu Cleaning Care, kas ir pirmā šīta poga, un mums vajag izvēlēties kopējo sistēmas tīrīšanas ciklu, kas ir šī poga System Cleaning. Un tālāk ir jāsako tīrīšanas soļiem. Spiežam OK. Un ekrāns jums izstāstīs, kādas darbības ir jāveic, lai korekti iztīrītu kafijas automātu. Pirmo darbību jūs jau esat izdarījuši, jūs esat iztīrījuši tekni, jūs esat iztukšojuši gruškasti un jūs esat uzpildījuši ūdeni kafijas automātā. Spiežot tālāk, ir jāsako nākošajiem soļiem, lai iedotu kafijas automātam nepieciešamo ķīmiju, lai tas varētu veiksmīgi iztīrīties. Spiežam pogu Next. Lai iztīrītu piena sistēmu, jums ir nepieciešams konteiners vismaz 1 litra tilpumā, puslitrs tīra ūdens un piena sistēmas ķīrīšanas ķīmiju. Ievietojiet piena caurulīti konteinerī, pieliejiet ūdeni un pievienojiet 30 ml piena sistēmas ķīmijas. Nākošais solis ir sagatavot kafijas automātu arī tā kafijas brūveru tīrīšanai. Nākošajā solī jums prasīs ievietot tīrīšanas tableti. Tāpēc ņemiet tableti, atveriet šo vāciņu un brīvi to ievietojiet iekšā. Apmēram tīrīšanas cikla pusē kafijas automāts paziņos, ka ir pilnatā noteka. Tad šajā brīdī atkal paņemiet, paceliet tekni un noteku aiznesiet un iztukšojiet. Pēc tam ievietojiet atpakaļ noteku, nolaidiet lejā kafijas automāta tvertni un nospiediet OK, lai turpinātu. Ar šo paziņojumu kafijas automāts ir pabeidzis savu tīrīšanas ciklu un šajā brīdī mēs nospiežam OK. Lai nodrošinātu to, ka kafijas automāts turpina darboties nevainojami un piena sistēma neaizsērē, ir nepieciešams arī iztīrīt piena putošanas sistēmu. Noņemot nost priekšējo vāciņu, atvienojot piena caurulīti un droši izņemot ārā kopējo piena putošanas sistēmu. Tālāk ir jāizjauc piena putotājs. Tas dalās 3 daļās. Noņemiet nost šo, un tad vidu atdaliet no augšas. Mazgājot to zem tekoša ūdens un ar trauku ziepēm, īpaši uzmanību pievērsiet visām saskaras vietām un šai sarkanajai blīvei, tā lai tur nebūtu nekādas piena paliekas. Atgriežoties pie kafijas automāta, savienojot šo detaļu apakai, tā lai tā atkal ir viena,
un ievietojiet to apakaļ kafijas automātā. Pārliecinoties, ka visur pieguļ. Pievienojiet piena caurulīti un uzlieciet apakaļ priekšējo paneli. Un ar to ir arī noslēdzies kafijas automāta tīrīšanas cikls. Veltot pāris šīs minūtes, lai kārtīgi iztīrītu kafijas automātu, jūs nodrošināsiet to, ka kafijas automāts darbosies gadiem, darbosies kvalitatīvi, dzērienu kvalitāte būs konsekventa un pats svarīgākais – kafija būs garšīga. Lūdzu, veiciet tīrīšanu katru dienu, pēc tīrīšanas kafijas automātu vairāk neturpiniet darbināt, tā būtu jābūt pēdējai darbībai jūsu darba dienā un baudiet kafiju!